man bija miljoniem bīšu galvā, man bija asaras tecējas, nevarēju acis atvērt, viss sāp. Elle uz zemes tas bija konkrēti. Un man likās, ka būs jau, kad ir, un tas ir tas, kā mirst laikam, un bija super grūti, un es tomēr aizmiegu, un es pamodos. Mana bērnība noteikti bija jautra, forša, ar mīlošiem vecākiem. Man bija brālis, māsa. Mums bija gan neīsti lauki, kuros mēs pavadījām laiku. Nebija tradicionāli, ka mēs vasarā, piemēram, būtu palikuši pie omītēm vai kā savādāk, bet mums audzināja, principā, māte visu laiku. Ļoti turēja cieši sev klāt savai ideoloģijai par dzīvi. Gājām pats personīgi sākumā gāju uz knīpām un knauķiem kā dziedātājs, tad vienā brīdī es sapratu, ka es gribu būt sportists tomēr. Un visam caurvījās viena traka tēma, kas, manuprāt, arī bija diezgan liels iemesls tam, kāpēc es reaģēju, kā es reaģēju, tad, kad es pieaugu. Bija šī stiprā reliģiskā puse, kas jau bija no pašas mazotas. Mēs jau gājām svētdienas skoliņās un viss. Un bija stingri vecāki, neteikt to, ka nenormāli prasīgi, bet viņiem bija sava noteikuma, un vienā brīdī es sapratu, kad jau bija ap kaut kādiem 12-13 gadiem, es sapratu to, ka man mājās ir nevis mamma un tētis, bet principā divi policisti, no kuriem es slēpjos un mēģinu kaut kādā veidā izsprukt sveikā cauri un izlīst no mājām un pateikt šo, lai izdarītu to. Un tas bija tas mirklis, kad man arī tapa uz rokas tas tetovējums, kad es plēsu sevi uz pusēm. Es īstenībā diezgan ātri paskaidu tikko savai bērnībai, jo es sapratu to, ka lai vai cik skaisti un mīļi nebija pašā sākumā, tas pats spilgtākais, ar ko man asociējas mana bērnība, bija tas 12 gadu vecums, kad ir tā mazā, nevis mazā, bet straujā izaugsme kā bērnam uz jaunieti. Un man bija visi šie jautājumi, uz kuriem vienkārši man bija kā atsitiens pret sienu, tā nevar un viss. Un vienkārši sākās šie te pateiktie nē, kad es gribēju pateikt jā, un tāpat otrādi. Ģipa mīrā, miera labad, lai mammai būtu laba, tur tētim laba, brālis tur neko man neteiktu, bet pats iekšā es sevi vienkārši ēdu. Nu tā, ka līdz pašiem dziļumiem es sapratu to, ka es vienkārši eksistēju, mēģinu kaut drusciņu darīt to, ko es gribu, un tad, kad es varēju, tad tas viss bija ļoti super agresīvā līmenī. Un es esmu domājis par to, vai man pietika vecāku mīlestības, un gribētos domāt, ka jā, bet viņa apstājās kaut kur pie tā, ka tas viss bija pārāk agresīvi. Nu, ka tas nebija mīļi, tas bija jau, es gribu, lai tev viss ir labi, un tāpēc tu pēc treniņiem nāc mājās, tu uz to tusiņu neiesi, jo tad, kad es tur dzīvē darīju lietas, tad mums gāja šitā, un es negribu, lai tev tas arī notiek. Un tā ir mirklī, vienkārši man vairs negribējās ne apskaut mammu īsti, ne tāda mīļa sasveicināšanās ar buču zvaigu, tas nenāca no manas dabiskārā vairāk. Un es biju domājis par to, kur vainot pie tā. Un tajā vienā mirklī, kas bija ap kaut kādiem tiem 19, 20, 21 gadu, es sāku, protams, vainot savus vecākus, nu pat iešo. Man likās to, ka viņu dēļ es te šito nevar izdarīt, blā, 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 blā. Un tad vienā mirklī, kas īstenībā nemaz nebija tik sen, es sapratu to, ka vienkārši es nekad nemeklēju sevī dziļāk to problēmu, kas tad ir noticis vispār, kāpēc es tur tik asi reaģēju uz lietām, kāpēc es esmu tik impulsīvs, kāpēc man gribās būt tik daudz, piemēram, tur taisa cilvēkos, un tas ir ap to laiku, kad es tur smagāk sāku reaģēt uz šo visu ar tusiņiem un visu. Un jā, un tātad es nevainoju savus vecākus. Es beigās arī nevainoju, laikam, pat baznīca, lai gan pie tā es vēl
apstājies esmu, es ļoti domāju, jo es gribētu domāt, ka man norāva vecāku attiecības ar vecākiem tieši baznīca. Manuprāt, baznīca norāva man vecāku mīlestību, audzinot viņus pa savam, bet nelīdz galam izstāstot viņiem, kā ar mani runāt. Sanāk, tā viss bija tik milzīga improvizācija. Manā izpratnē, tas, kā es to visu redzēju caur savu prizmu, ka tas vienkārši izgāzās. Un nevien es biju tāds jaunietis, bet arī man blakus stāvošie jaunieši, kas tur bija, ar kuriem es iepazinos, kas bija mani draugi, arī tiem ir daudz un dikti kļūdas pieļāvuši tikai šīta viena iemesla dēļ, ka vecāki nāca no reliģiskas puses un viņi tur tik super pietekmēti un viņiem ir tajā smadzenēs tā iekalts, ka vajag tikai tā. Un viss, kas bija kaut drusciņi, bišķiņi citādāk, tas bija nepareizi. Un es vēl atceros tos teikumus, ka, ja es beigšu spēlēt basketbolu, tad tu varēsi iet tur uz to skolu, kur narkomāni mācās, un es tev naudu vairs nedošu, jo tu gan jau kļūsti vienkārši par narkomānu un visu. Un, nu, kad tie grāvi bija tikai šitādi. Vai nu baznīca, visi perfekti, tu dari tā kā vajag, vai arī tu esi vienkārši nolemts nekam. Jā, un tad sanāks tā, ka es biju tas... Tā melnā auss, kas tur tāpat turpināja iet, un cilvēki man nosoda un visu, un par jebko, ko es daru citādāk, līdz brīdim, kad es sapratu, ok, šito man toču nevajag. Un ar to visu, ar baznīcas norošanu, man arī norāvās principā attiecības vecākiem, tā pa īstam. Jā, un tagad ir pēdējie gadi, kad es cenšos to... Pēdējie divi gadi ir, kad es cenšos to atjaunot, es pat īstenībā tēti nebija redzējis vairākus gadus. Un arī ar māti es cenšos salabt un saprast, kas ir tas, kas manī vēl aizvien iekšā sēž, ka es nevaru atvērties. Un es sapratu to, ka es to nevaru pat vairs risināt ar viņu runājot vai ar tēti runājot, bet pats ar sevi tiekot galā. Nu, paldies Dievam, esmu atklājis pāris grāmatas, kuras man palīdz uz to tikt. Bet tai laikā es godīgi sakot ļoti priecājos, ka man tik ātri beidzās mani lielie prieki un manas lielās dusmas un man lielā impulsivitāte tusēt līdz pēdējiem un kad arī tās narkotikas parādījās. Ka man ļoti ātri tas aprāvās. Jo potenciāli gan jau, ka man arī Es nezinu, ja es būtu šitā 4 gadus tusējis un trakojis, nevis 7 nedēļas, kā man tas sanāca visaktīvākajā posmā, tad gan jau tas aizvainotais, sāpinātais un nesaprastais bērns būtu sevi novedis, es nezinu, cik tālu. Mans lielākais protests pret vecākiem un baznīcu bija sevis iznīcināšana. Un īstenībā narkotikas nebija plāns, tā nebija pati pirmā ideja. Pirmā ideja bija vienkārši, es tusēšu, cik es daudz gribu tusēt, es dzeršu, cik es gribu dzert, es nākšu mājās, cik es gribu nākt mājās, un man nebūs noteikumu. Bet, diemžēl, tusējot vienā, otrā, trešā vietā, es ļoti ātri attapos pie vietas, kur cilvēki nedzer. Neviens. Uz vietas es atnācu bišķiņ iecērs, saprotu to, ka manas kājas nekustās tā, kā viņu kājas kustās. Un tieši tik mistiskā veidā manā dzīvē atnāca pirmā ekstazī tableta, jā. Ap kaut kādiem 21 gads man aptuveni bija kaut kas tāds, jā. Bišķiņ vēlāk varbūt. Un jā, tad es uzzināju to, kad izrādās nākamajā dienā tu gribi nomirt jau bez mazvēja, jā? Nu, kad tev viss tas serotonīns, viss ir iztērēts, dopamīns, viss ir ārā, tu esi tukšs. Viss, ko tu var darīt, ir ēst apelsīnus, citronus un cerēt to, ka tev būs nedaudz labāk. Un, diemžēl, vai par laimi, es laik gribu atgriezties tajā sajūtā. Tā es, man liekas, nākamajā vakarā atkal jau biju, un tad nākamajā tad kaut bišķiņ pauzīt, un es sāku tusēt, un galvenais tajā laikā pat jau strādāju televīzijā vienā raidījumā, un es zināju, ka man otru dienā vajag būt tā kā uz kājām ritīgi gatavam, bet jau vienā mirklī es saprotu to, ka es otru dienas agrā rītā pamostos pēc 3 dienu tusiņa kaut kur, vispār nezinu kur,
salietojies visu pēc kārtas un, un tas bija, jā, mans ceļojums narkotiku bija tikai 7 nedēļas garš. Tas arī bija viszamākais punkts manā dzīvē, jo es vispār vairs neskatījos uz sevi. Man liekas, es pat pie friziera negāju. Man nekas neinteresējas, pat man liekas spoguli uz sevi, kā vienkārši no rīta paskatīties, nepaskatījos. Vienkārši noskalojos, nomazgājos retu reizi, ja. Vienkārši sevi, kā saka, ģērbu ārā visu, kas man ir. Un pat īstenībā nemaz to līdz galam tātai mirklī nesaprastams, bet vienkārši man pamazām klasiskais stories, bet pamazām draugi, kas bija agrāk bijuši, pateica to, ka mēs tev vairs nevēlamies pavadīt laiku. Un es ļoti viegli tiku aizvainots par tādiem komentāriem, jo man likās to, ka es sevi tagad meklēju un es sevi te varbūt pat esmu atradis jau un man vajag to darīt. Un šis ir mans stils labi, jo jūs nenākat ar mani, tad es iešu pats. Un jā, es biju tādās bedrēs un tik pretīgās kompānijās un tik pretīgās vietās, ka man šermuļi skrien pāri. Bet tai brīdī man likās, jā, vot šeit mani pieņem, šeit man neviens nesaka, ko darīt. Šeit es varu darīt, ko es gribu, izskatīties, kā es gribu, teikt, ko es gribu, nevienam vispār te nerausta. Un tā bija tā mana mīļākā puse tajā visā. Kāpēc arī man liekas, man tas tā tulkojās tik patīkam manām smadzenēm, jo tur tas viss bija pretēji. Nu, ja es runāju tīri par ģimeni un baznīcu un visu to, tad tur bija notiekumu rindas un visu, un tad pēkšņi tu esi pilnībā atbrīvots. Un tev vai man vienkārši vienā brīdī tiešām nebija vairs tik interesanti tas, kad kā es izskatos no malas, kā manai veselībai iet, un tas vispār vairs neeksistēja, nu kā temats. Man neinteresēja vispār. Un tā es notusēju 7 nedēļas, bet nu, man tās smadzenes laikam ir tā nofigurētas, ka viņas tomēr paralēli domāja. Un diezgan ātri, tātad tiešām 7 nedēļas bija tas, cik ilgs bija tas mans posms. Un 7. Nedēļas beigās es biju pamodies vienā no kārtējiem dzīvokļiem. Tur es biju bijis 6 dienas jau ar pauzītēm, kaut kur izgājis ārā paēst. Un es atceros, es pamodos dīvānā ar kreisā pusē divi kaut kādi čaļi, random, labajā pusē tā viena meitene, kurē tas dzīvoklis tur bija. Es pamostos sestdienu tā bija. Un es saku, klausies, es šodien gribu nomirt. Vienkārši tā normāla doma bija, nekad es būtu depresīvs vai kā, vai nu tā kā tas nebija nekas vairāk kā vienkārši fakts. Es tā kā faktu viņai pasaku, es gribu nomirt šodien. Un tad tajā dienā es vienkārši domāju, kā es to izdarīšu. Un man likās to, ka nu, vieglākais veids būs vienkārši kaut ko iešņaukt, neko jau es tur nedarīšu tādu. Jā, tajā dienā es to arī izdarīju. Mēģināju izdarīt. Es biju izdomājis, ka es tur nopirkšu sev veselu gramu ar amfetamīnu. Un viņu visu iešņaukšu reizē. Un man likās, nu, tas jau varētu būt čista pa daudz. Ņemot vairāk to, ka tas ir kaut kas tik tāds ķīmisks un viss, un ka man liekas, tas man nobendēs. Un te dzīvoklī visiem. Un stāsts par to, ka nevien cilvēkiem tai vidē neinteresē, ko tu dari, jā? Un viņi tev nejautās, kāpēc tu tāds bikses ir kājās, kāpēc tu tā runā, kāpēc, nu, viss, nekādi jautājumi nebūs, dari, ko tu gribi, esi, kas tu esi. Man atļāva visu priekšā, es to visu iešņaucu. Ar domu, kad es vēlos nomirt. Un visiem bija tāds, jā, vai, nu, tā kā, tas ir tavējis, tad dari tā. Tā es arī tur viens pats pilnīgāko eli izcietu. Tas bija kaut kas 4 stundas, man liekas, kad man bija miljoniem bišu galvā, man bija asaras tecējas, nevarēju acis atvērt, viss sāp, nu tā, ka nu, trips no tiešām eli uz zemes, tas bija konkrēti. Un man likās, ka būs jau, kad ir, un tas ir tas, kā mirst laikam, un bija super grūti, un es tomēr aizmiegu, un es pamodos. Un tam man bija nedēļu ilgs atchots vienkārši, pa kuru laiks varēja domāt. Man bija guļot galva, krita spilvenā, un es kritu spilvenā, un es nevarēju cilvēkos uzturēties un visu. Un
kaut kā lēnā garā es tā kā gāju ārā no tā. Un sapratu to, ka laikam, ka tur es vairs neatgriežos vairāk nekad. Un tomēr atgriezos daļai, jo visu nākamo gadu es nodzēros. Tas ir tik stulbi īstenībā, kad par to tā domā. Tas ir ilgs laiks līdz vispār līdz kaut kam nonākt pašam savā galvā. Domātams sākumā, ka no ārpuses tev kaut kas ir jāņem un jāatrod, lai atrisinātu šo te situāciju. Bet tikai pēdējā laikā es sāku skatīties sevi iekšā. Un saprast to, ka visas atbildes ir sevi iekšā un ka nevis ārēji tev kaut kas ir jāatrod. Bet viņš te patās kaut kur ir. Un ka tas tik muļķīgi vispār domā to, ka kaut ko tu atradīsi, tai pudelē, tai ripā, tai vēl sazina kamā vienu, ko tu izdomāsi. Sebi bendēt citu dēļ noteikti nevajag. Nu, tas neko neatrisinās, nevienam tas nu, neaizķers līdz galam. Mums bija ar māti viens ļoti tāds dziļš emocionāls mirklis, man liekas, pirms šī te gada. Aptuveni, kad es gandrīz jau biju izšķīries no savas tā laika draudzenes. Un mums bija kaut kāds tāds emocionāls, tāds, mēs tur runājām, mēs par dzīvi un bišķiņ jau pat līdz asarām. Un pat bija asaras un atvainojāmies viens otram. Un katrs no savas perspektīvas izstāstījām, kas ir tas, kas nu, traucē man. Un tad viņi pasaka, kas traucē viņai, lai būtu šis viss normāli mūsu starpā. Bet, diemžēl, ja pie tā atsevišķi katrs neturpina strādāt, tad no tā nav iznākuma. Nu, es vienkārši šobrīd vēl aizvien atdaros pret to, ka man vienkārši gribas pie sevis nolamāties atkal, ka man tā māma tur, nu, čakarē prātu. Un tāpat laikā es domāju, vai tā ir mana prizma vēl aizvien, kā es to redzu, vai tas tāpat tiešām ir. Jo pēc idejas es varētu uz to arī paskatīties gan jau ka savādāk. O, cik forši mamma atkal tur man nenormāli uztraucās. Bet tāpat laikā viss, kā es to redzu un atceros, ir vienkārši tas posms, tad, kad es ritīgi dzēru un lietoju narkotikas daudz un dikti, lai sevi bendētu, ka tas ir tas, kā ar viņu ar mani runā. Nu, kad tu neko nesaproti, tu esi vēl aizvien mazais armandiņš, tev vajag tur paklaudīt muguriņu, tu tur nemāki radiators noregulēt, tu tur tikai paskaties, ka tu pa ilgu tur neturi to pannus. Un es domāju, pagaidiet, man 27 gadi, es tā kā tošu un kaut ko vairāk saprotu, kā tu domā. Bet jā, vienkārši, ja es, man liekam, vienkārši man tās brilles vēl aizvien ir uzvilktas, ka tā kā es vēl aizvien esmu tās čalis, ar kuru viņi runā, kurš ir sanarkojies, tur guļ, dzer, un ka tam kaut ko skaidro šobrīd dzīvē. Lai gan es tagad jūtos veselīgs un viss ir daudz, daudz labāk. Un tas ceļš ir iet uz augšu šobrīd. Nu, man ir, lai es ietu šobrīd uz augšu, es sapratu sev kaut kādas 4-5 lietas, kas man, kurām dzīvē man ir jābūt regulāri. Un tas pirmkārt ir sports, otrkārt man ir vienmēr labi jāizskatās, kas ir sevis vienkārši sakopšana, frizieri, drēbes vienmēr, tīras, foršas, jaunas, ik pa laikam. Man vajag regulāri nodarboties ar hobijiem, kas ziemā vienkārši snovošana vasarā, veigubordošana un staigāšana pa kalniem un visi. Ceratais, man vajag regulāri iepazīties ar cilvēkiem, pavadīt laiku ar cilvēkiem, neobligāti klubos vai kā, bet man vienkārši būtu vajag jaunā lokācijā parunāties ar viņiem. Un plus tagad, ko es sapratu, ka man vajag ik pa laikam pakomunicēt ar savu māsu un brāli, jo tie man tiešām patīk. Un šīs 5 lietas turot sev, es vienkārši jūtu, kā es tā kā sadziedēju sevi visu, plus lasīt pilnveidojošas grāmatas, kas šobrīd ir man tieši esmu ceļā grāmatai cauri, kas ir savu iekšējā bērna dziedināšana, jā. Un šis viss komplekts vienkārši mani tā kā ceļ. Un es alkoholu nelietoju, lai man prāts ir tīrs. Šat tad vēl aizvien es sev uzlieku atlaides, bet tas vairs nav tas. Un ne jaunās attiecībās ar nevienu meiteni. Es vienkārši sapratu to, ka man ir reāli lietas, ar kurām man pašam ir jātiek galā. Un lai man es kļūtu par sevis labāko kompāniju, lai mājās varētu pavadīt veselu dienu viens pats un man būtu jautri ar sevi. Lai es sevi gribētu aizvest uz kino, lai es sevi gribētu aizvest izbraukt ar kvadracikliem. Un kad es sev tik ļoti iepatiktos, kad es vairs nekad neiedomātos sevi
tik lēti atdot nu, kaut kur random, kaut kādās tur kompānijās un visu, un sevi atdot tur, lai izpatiktu šitiem, vai vēl trakāk sevi visu atdot, lai kādam ieriebtu. Nu, tas vienkārši liktos tā kā es sev esmu dārgākais, kas sev esmu, jo ja es sev pats neesmu, tad man nekā nav vairāk. Un jā, tas ir pēdējo laiku tāds process, intensīvs treniņš katru dienu. Katru dienu. Kā es, ja es atlaižu, tad man atkal sāks svārstīties nedaudz visu tās domas. Bet turot tonusā, es kļūstu spēcīgāks. Nu tā, ka es pat nezināju to, ka es varu būt tāds. Un es esmu, jo tas potenciāls iekšā katram īstenībā tāds ir. Vienkārši uz viņu vajag paskatīties un pie viņa kārtīgi strādāt.